Jo tagad mums būs pirmā paneļa diskusija. Pirms es aicinu pārējos paneļa diskusijas dalībniekus. Gribu pateikties par aktivitātes Slido. Bija vairāki jautājumi, kas uzdoti par Latvijas valdības politiku saistībā ar kapitāla tirgus attīstību. Mums būs iespēja iekļaut šos jautājumus vēlākā panelī, kur piedalīsies arī valdības pārstāvi. Paldies par šiem jautājumiem. Arī jūsu teiktais sasaucās ar to, ko vēlas uzzināt mūsu klausītāji. Mums bija jautājumi arī par jūsu teikto. To arī mēs varētu apskatīt paneļa diskusijas laikā. Tātad paldies par aktivitāti. Vēl gribu teikt, ka Slido joprojām ir atvērts, tāpēc lūdzu piesakieties un piedalieties. Bet tagad nākošā paneļa diskusija. Verena jau mums šeit sēž. Tagad aicinu arī Santu Purgaili, Latvijas Bankas prezidenta vietnieci. Jelu Benneri Heinaheri, Eiropas investoru un finanšu pakalpojumu lietotāju federācijas prezidenti. Lūdzu. Un Petru Kobliču, kas ir Eiropas vērtspapīru biržu federācijas vadītājs. Viņš mums pievienojas tiešsaistē, tā tad var mūs dzirdēt un redzēt, un mēs arī viņu redzam un dzirdam. Tad izskatās, ka viss darbojas tā, kā nepieciešams. Un šo paneļa diskusiju vadīs Ivars Bergmans. Lūdzu. Ivars ir investīciju baņķieris, kurš specializējas Baltijas kapitāla tirgos. Un viņam rokās ir kaut kas, kas nav tāds ierasts. Vai jūs parasti šādi dodaties uz darbu? Vai tā ir dāvana mums, jo šis ir jūsu mēneša labākais notikums? Investīcija baņķieri, kas strādā ar kapitāla tirgus attīstību, ir kā dārznieki. Šī ir orhideja, un es par to arī dažus interesantus faktus pastāstīšu. Nu, labi. Ivar, jums apmēram ir stunda. Es nezinu, vai tas ir daudz vai pārāk maz, bet nu paskatīsimies, kā tas viss virzīsies uz priekšu. Lūdzu. Liels paldies. Sveicu šeit visus dalībniekus. Nu, orhidejas ir skaistas un arī tāds tikpat skaists ir Latvijas kapitāla tirgus. Un ņemot šo vērā, gribu teikt, ka orhidejas tomēr ir eksotiski augi, kam nepieciešami silti apstākļi. Neskatoties uz globālo sasilšanu, Latvija joprojām nav siltā valsts. Un diez vai jums izdosies savu vaļā audzēt orhidejas. Vislielākā mērā tas ir izdevies aktierim Mikijam Rurkam. 89. Gada filmā Sauvaļas orhideja. Viņš piedalījās un arī tieši pandēmijas sākumā viņš ieradies Latvijā uz filmēšanu. Vēl es gribu teikt, ka Latvija ir, protams, arī ES dalība valsts, atrodas ES ziemeļos, ziemeļvalstu reģionā. Un šādi pierobežas tirgi parasti tiek saukti par eksotiskiem investīciju ziņā. Un jāsaka, ka daudzi no tiem ir daudz piemērotāki orhideja audzēšanai nekā Latvija. Tad ir jautājums, kas tad varētu būt tāds eksotisks valstī, kas ir bijusi Eiropas Savienības dalībvalsts jau gandrīz 20 gadus un 10 gadus bijusi eirozonā. Tāpēc šodien mēs runāsim par kapitāla tirgiem un ieguldīšanu Eiropas Savienībā par dažādām brīvībām. Mēs tātad pakalpojam preču, kapitālu un personu pārvietošanās brīvību. Es dalību valstīm, teiksim, tādām kā Slovākija un Latvija, ir daudz vairāk kopīgā ar Sahāras reģionu nekā ar ES.
Vēl ir jārunā arī par Baltijas tirgiem, kas ir savā ziņā atstāti novārtā, neskatoties uz mūsu dalību dažādās starptautiskās organizācijās, jo principā mēs joprojām esam šie pierobežu tirgi. Un principā pievērsīsimies MVU, kas ir ārkārtīgi svarīga mūsu ekonomikas daļa. Tieši tāpēc mums ir jārunā arī par to, ka kapitāla plūsmas un atpazīstinība es nav tāda, kā mēs gribētu. Ja mēs vēlamies, lai būtu netraucēta kapitāla plūsma es un konsekventa pieeja likumdošanas izstrādei, mums arī ir jānodrošina šādi paši apstākļi mūsu ieguldītājiem. Par to arī šodien runāsim. Jau dzirdējāt, ka Latvijas kapitāla tirgus ir relatīvi mazs un arī attīstība nav tāda, kā vēlamies. Tomēr vienīgais, ko varētu teikt, ka augot 5 līdz 10 reizes, tikai tad mēs sasniegsim vidējo rādītāju. Tātad, ko mēs varam darīt gan šeit, gan arī citviet Eiropā, lai to sasniegtu? Otkārt, mēs runāsim par dokumentiem, piemērojumību un citām komerciālām reālijām. Nu, teiksim, mazāks tirgus, dokumentācijas prasības ES kontekstā. Un vai mums tiešām nav nekādu iespēju kā racionalizēt šo procesu un palīdzēt pārrobežu investīcijām notikt, ne tikai ieguldītājiem ES, bet arī maziem uzņēmumiem, nano uzņēmumiem, vienalga, kā jūs viņus saucat, lai viņi tiešām varētu izmantot savu kapitālu ES robežās daudz efektīvāk. Paldies paneļdiskusijas dalībniekiem, ka pievienojās mums šodien, tāpēc ķersimies pie pirmā jautājuma. Pirmais jautājums ir Jelai. Vatanabī kundze. Ir izdomāta mājsaimniecība ieguldītāja Japāņu tirgū. Vai Vācijā ir līdzīga tipiskā mājsaimniece, kas iegulda, un kādas ir šīs līdzības vai atšķirības? Paldies. Pirms es atbildu uz jūsu jautājumu, es gribu pateikties par uzaicinājumu, par iespēju ierasties šeit. Rīga tiešām ir skaistas pilsēta, kuras nekad nebija bijusi, un apsveicu arī ar šī te iespaidīgā pasākuma organizēšanu. Ikdienā es strādāju ar investoru un finanšu jautājumiem. Mēs esam vadošā šādu investoru un finanšu pakalpojumu lietotāju vadošā organizācija. Un pārstāvam investorus, kas galvenokārt pievēršas mazumtirdzniecības jomai. Pirms varu atbildēt uz jūsu jautājumu, gribu paust dažus ievadvārdus, kas manā izskatā ir ļoti svarīgi. Kad mēs runājam par pievilcīgiem kapitāla tirgiem, par kapitāla tirgus savienību, es domāju, ka tas ir līdzīgi, kā runājot par recepti, jo ir nepieciešamas vajadzīgās sastāvdaļas un nepieciešamās darbības, lai beigās mums sanāk garšīgas vakariņas. Tātad, kas ir nepieciešams sekmīgam kapitāla tirgumam? Manā ieskatā ir nepieciešams labi funkcionējošs kapitāla tirgus, kas jums jau ir. Ir nepieciešama arī saprātīga investoru aizsardzības nodrošināšana, kas arī ir svarīgs ESMA kontekstā, bet vēl ir vajadzīgs arī pievilcīgs nodokļu režīms investoriem, bet arī MVU. Par to mēs bieži aizmirstam. Bieži tas ir tāds valsts līmeņa jautājums, jo par to lēm valstu līmenī. Bet šis ir ļoti svarīgs elements. Un kad mēs kā vācieši skatāmies uz ziemeļu tirgiem, un par to mēs runāsim vēlāk, jāsaka, ka mums savā ziņā skauž. Jo viņi ir ļoti sekmīgi, ir daudz šo akcionāru, bet ja mēs paskatāmies dziļāk, tad tur arī šie nodokļu režīmi, nodokļu stimuli tiešām ir pievilcīgi. Protams, ir nepieciešami arī pievilcīgi uzņēmumi, kas ir ļoti svarīgi. Paskatoties uz Vāciju, nosauksim tādu piemēru kā BioNTech. Domāju, ka daudz ir par to dzirdējuši, jo viņi ražo vakcīnas, arī pret Covid.
pandēmijas laikā tiešām sekmīgs uzņēmums, MBU. Tagad vairs nav gan, tagad jau ir vidēji izmēra uzņēmums. Tā tad ir šis lieliskais uzņēmums, ir visi šie papildu apstākļi. Un mēs vaicājām uzņēmumiem, kāpēc viņi neveica IPO Vācijā, teiksim, Frankfurtē vai vismaz Eiropā. Viņi uzsāka savu kotēšanu Nasdaq. Mēs devāmies uz tikšanos ar viņiem, un viņi skaidri norādīja. Te nav runa par tiem, kas vēlas iegādāties, par balsošanas tiesībām. Runa ir par ekosistēmu. Un viņi vienkārši atbildēja. Es vienkārši ir daudz mazāk kapitāla nekā ASV tirgu. Un IPO būs sekmīgs tikai tad, vai IPO būs sekmīgs, tāpēc, ka mums ir daudz augstāks tirgus novērtējums ASV. Uzreiz neatbildēšu uz jūsu jautājumu, bet mums par šo būtu jāpadomā. Mums ir jāsaprot, kāpēc Lielbritānijas un ASV tirgi ir daudz sekmīgāki, kāpēc mēs vēl gaidam uz šo te Eiropas kapitāla tirgus savienību. Man liekas, jau 7 gadus par to Briselē un Vācijā runā. Mēs visi zinām, ka tas ir nepieciešams, lai pārveidotu ekonomiku. Ar to mēs visi saskaramies. Bet, nu, jāsaka, esošā situācija tiešām liek mums domāt ar vēsu prātu. Nu, bet runājot par jūsu jautājumu, Ivar Vatanabes kundze, par to es nebiju dzirdējis, neko tur mums būs jāpapēta, bet pašu jautājumu. Tātad jūs laikam gribat zināt, kāda ir ieguldītāju uzvedība, nu, teiksim, kā sievietes ieguldītājs vai investori kopumā uzvedas Vācijā. Es saprotu, ka Vatanabes kundze pārstāv tādu fenomenu. Tā tad ir šīs te mājasaimnieces, kas iegulda valūtu tirgos, pirka jenes par zemu cenu, mainīja galvenokārt Austrālijas dolāros, lai palielinātu ģimenes uzkrājumus. Manā ieskatā tā tiešām bija tāda augsta riska spekulācija tirgu, bet tur ir arī bija iespējama liela atdeve. Ivar, runājot par jūsu jautājumu, diemžēl Vācijā šāda fenomena mums nav tieši pretēji. Es gribētu teikt, ka Vācijas ieguldītāji kopumā, to starp arī sievietes, ir ļoti konservatīvi. Es domāju, nekustamais īpašums ir ļoti populārs, un līdz pagājušā gadsimta beigām arī dzīvības apdrošināšana šajā ziņā bija populāra. Mums vienmēr ir bijusi ļoti maza iesaiste akciju tirgu. Man liekas, tikai 5% mūsu iedzīvotāji ir bijušas akcijas pagātnē. Laimīgā kārtā situācija ir mainījusies, principā Covid dēļ un arī tehniskās attīstības dēļ. Tagad mums ir vieta tālruņu paudze, teiksim, kā mans dēls, kas tiešām ir labi. Jo mums ir šie brokeri, kas piedāvā mazcenas pakalpojums arī šādu veidu tirdzniecības jomā. Un pēkšņi mēs redzam, ka akcionāru procentuālais īpatsvars palielinās. Mums pašlaik 2,15 miljoni jauni ieguldītāji vecumā no 14 līdz 29 gadiem un vēl 2 miljoni no 30 līdz 39 gadu grupā. Protams, 87% ir vīrieši, kas būtu jāpapēta, kāpēc tā ir. Mēs arī pētījām, vai viņi iegulda tieši vai netieši. 93% ieguldi ETF fondos. Tātad te nav runa par Vatanabes kundzes stāstu, bet vairāk par Tomasa un viņa draugu stāstu.
18,3% Vācijas iedzīvotāju ir tiešie vai netiešie akcionāri. Un mēs tiešām lepojamies ar šo jauno rezultātu un ceram, ka šis te scenārijs arī turpināsies. Cik liels izaicinājums, teiksim, ir piekļuve ES tirgumu jūsu ieguldītājiem? Sāksim ar šo te problemātisko jautājumu, ko angliski sauc par custody. Nu, teiksim, piekļuve šādām iespējām joprojām ir problemātiska. Nesen ir publicēts pētījums pirms divām nedēļām par pārobežu balsošanu ES. Balstās uz akcionāru tiesību direktīvu 1. un 2. Mēs gribējām noskaidrot, kāda ir reālā situācija. Mūsu dalībnieki organizācijas iegādājās akcijas daļas citās Eiropas valstīs un mēģināja izmantot vissvarīgāko akcionāru tiesību, proti tiesības balsot, tiesības balsot. Jāsaka, ka strādāšana pārobežu režīmā tiešām ir grūta. Un pētījuma rezultātā mēs sapratām, ka situācija tiešām ir briesmīga, jo tikai ļoti nelielā skaitā gadījumu mūsu ieguldītāji tiešām saņēma balsošanas kartītes un varēja piedalīties kopsapulcē balsojot. Kāpēc tā notiek? Jo ir ļoti daudz šo te dažādu pārstāvju, turētāju, sākot no emitenta līdz pat investoram, un šī ķēde tiešām ir vecmodīga, sarežģīta un ļoti dārga. Ja mēs runājam par Eiropas kapitāla tirgus savienību, tas ir ļoti labs piemērs, kur mums tiešām ir jārīkojas, mums ir šie noteikumi, mums ir tiesību direktīva, bet realitātē tas nedarbojas. Tātad, ja mēs minam pārobežu jautājumus, tad ir jāsaprot arī tas, ka ir jānovērš visi šie šķēršļi pārobežu darbībai, piemēram, saistībā ar balsošanas procesu. Paldies! Tagad varbūt atskāpsimies atpakaļ, nerunāsim par atsevišķiem uzņēmumiem, pievērsīsimies kopsaucējam. Tagad jautājums mūsu viesiem, kas piedalās tiešsaistē. Nu, jāsaka, ka kapitāla tirgos ir svarīgi dažādi jautājumi. Piemēram, viens ir izmērs, bet arī, teiksim, dalība dažādās starptautiskās organizācijās, ES, NATO un tā tālāk. Neskatoties uz šo, mēs joprojām esam pierobežas tirgi. Atbilstoši FES mājaslapā norādītajam, kas pārstāv 30 valstis, 35 biržas un vairāk kā 9000 kotētu uzņēmumu. Jāsaka, tas tiešām ir tāds augsts pārstāvības līmenis, pat arī starptautiskā mērogā. Un ja mēs paskatāmies sīkāk uz to, cik labi ES reģioni ir saskaņoti, salāgoti, runājot par ieguldījumu veikšanas galamērķi, gan starptautiskiem, gan ES investoriem, ņemot vērā arī šo Baltijas situāciju. Vai jūs varētu pastāstīt, tātad, kāds ir jūsu viedoklis? Yes, not only that, the number... Jā, ne tikai tas. Mēs pārstāvjam vairāk kā 1600 uzņēmumus, un mēs tiešām arī esam tie, kas palīdz veidot šo kapitāla tirgus savienību. Diemžēl jāsaka, ka mēs laikam esam vienīgie, kas darbojas šādā kontekstā, jo es nedomāju, ka globālās investīciju bankas īpaši rūpējas par to, lai nodrošinātu, piemēram, MVU finansējumu kapitāla tirgus savienības kontekstā. Viņiem, protams, rūp peļņa un viss. Viņi vienkārši strādā ar dažiem lieliem uzņēmumiem ES.
un pēc iespējas pārceļas Londonu, ASV un tā tālāk. Bet mēs esam šeit, lai strādātu Eiropā, lai finansētu Eiropas uzņēmumus, jo īpaši MBU. Un pirms es atbildu, man tas noteikti ir jānorāda. Es klausījos premjerministru uzrunā, finanšu ministru uzrunā. Nu, šķiet, ka tas ir kā no citas planētas, jo uzstājoties citās paneļa diskusijās Eiropā, es nekad neesmu dzirdējis, ka finanšu ministrs un premjerministrs tik lielu uzsvaru liktu uz kapitāla tirgus attīstību. Es tiešām savā ziņā jūs apskaužu. Tas tiešām ir ļoti reti, ka tā notiek, un es tiešām ceru, ka Latvijas kapitāla tirgus un visa Baltijas tirgus attīstīsies. Man arī patika Verenas komentāri par uzsvaru uz parādu saistību finansēšanu, uz to, ka mums ir jāpāriet, teiksim, uz mazumtirdzniecības ieguldījumu mehānismiem. Es ceru, ka mums būs laiks to apspriest vēlāk. Bet atbildot uz jūsu jautājumu, es gribu teikt, ka man arī patika jūsu orhidejas piemērs, un es domāju, ka jums ir pilnīgi taisnība. Mēs varam skatīties uz Eiropu no dažādajiem skatu punktiem. NATO, ES ziņā mēs esam viena valsts vai viens reģions, OECD ziņā arī, bet ja mēs skatāmies uz rādītāju vai indeksu noteik pakalpojumu sniedzējiem vai uz citiem šādiem te pakalpojumiem, nu, mēs joprojām esam otrās klases tirgus un dzels priekškars joprojām pastāv. Lai gūtu panākumus Eiropas Savienībai, šajā ziņā ir jārīkojas. Es pat gribētu teikt, ka šī situācija ir smieklīga, ka pēc tik daudziem gadiem, kad mēs esam bijuši dalību valsts, kad mums ir tādi paši noteikumi, mēs vienkārši esam tā kā veikals, kur var izvēlēties to, ko vēlas, un aiznest uz lieliem, uz īstiem tirgiem. Mēs esam otrās, trešās vai pat ceturtās klases pilsoņi runājot par šiem jauniem tirgiem, jo dažus tirgus pat vispār neklasificē šie indeksu veidotāji, piemēram, kā manu valsti. Un tā ir milzīga problēma. Un es nepiekrītu tam, ka tiek teikts, ka uzņēmumi no šiem tirgiem varētu attīstīties, piedaloties tirgu, kas varbūt ir 2000 jūdžu attālumā, jo šiem tirgiem rūp tikai lielie darījumi. Tāpēc mums ir nepieciešams, lai mazie vidēji uzņēmumi kļūtu par lieliem, un mums ir nepieciešams spēcīga ekosistēma uz vietas, un tā ir viena no galvenajām kapitāla tirgus savienības problēmām. Vai varētu būt, ka šo procesu tādā gadījumā varētu iedzīvināt, lai to attaisnotu. Varbūt varētu izveidot Eiropas Savienības tādām kā akcijām, līdzīgi kā ASV akcijas. Varbūt ar ideju nevis sacensties, bet vienkārši, lai veidotu visu Eiropas Savienību kā tādu vienotu tirgu investoriem, lai tie lemtu par to, un visi investori, gan ne tikai lieli, bet arī mazi investori, un mazi investori arī varētu meklēt un redzēt šo reģionu kā pievilcību. Kā jums tas liekas? Nu, varētu būt iespējams, bet problēma ir tāda, ka lielākā daļa naudas pasaulē pārvalda esošie indeksu nodrošinātāji un nāk klajā ar kaut ko jaunu diezgan grūti. Daudzi to mēģina, arī mēs mēģinājām nāk klajā ar indeksu, kas samiksēja kopā dažādas akcijas, Rietumu un Austrumu Eiropas uzņēmumu akcijas, un investoriem tas bija diezgan sarežģīti un nesaprotami. Ir triljoniem dolāru, kas
kas ir pieejami investīcijām, bet lielākā daļa no tām nonāk pie trim lielākiem indeksu nodrošinātājiem. No, jūsu noteikumos noteikumi ir uzrakstīti 70. gados, kad bija Nacionālās valstis. Viens, piemēram, indeksu noteicējs nosaka atvasināto finanšu instrumentu tirgu. Cik tādu ir šobrīd? Īstenībā tas ir traktēts kā priekšnoteikums, bet tas ir pilnīgas muļķības, kas nederīgas vairs ir Eiropas Savienībā. Eiropas Savienība varētu teikt, es gribu koncentrēt, jeb samazināt risku uz dažiem centriem, kaut kā centralizēt. Nu, tas ir labi, bet tas ir pretēji tam, ko apraksta tirgi, kā to traktējuši indeksu nodrošinātāji. Indeksu nodrošinātāji īstenībā nerunā ar mums, ar vietējiem spēlētājiem, bet tikai ar lielajiem aktīvu turētājiem, lielajiem spēlētājiem. Tāpēc es saku, uzdrošinos teikt, ka mēs kalpojam viņiem, bet Eiropas komisija vai ESMA, vai ka tiem vajadzētu radīt spiedienu uz indeksa veidotājiem, lai tie paskatītos uz Eiropu kā vienu investīciju reģionu, vienu valsti. Un tas varētu palīdzēt visai šai situācijai mainīties. EBRD jau daļu centienu šādu dara un arī daļēji veiksmīgi. It īpaši, piemēram, Rietumā, Āfrikā, kur viņi apvienoja virkni tirgu, lai veidot vienotu kaut kādu investīciju zonu un turam aktīvu un akcijas pieplūdušas, bet mums ir jāveido kopēja pār Eiropas aktivitāte, lai to sasniegtu. Nu, atgriežoties uz vietas vai uz vietējiem jautājumiem, Latvijas tirgi pēdējos gados ir tiešām cēlusi apziņu par kapitāla tirgiem, gan apdrošināšanas, gan investoru, un tas ir ticis panākts pateicoties FKTK Latvijas Bankas centieniem. Vai jūs varat komentēt, vai tas ir galvenais, vai viss jau ir panākts, vai jūs iesaistīties vēl citus spēlētājus, lai to uzlabotu? Paldies, Ivars! Jā, jau pirms vairākiem gadiem mēs sākām izvērtēt status quo, ja tā varētu teikt, kur tad mēs esam, un kopā ja ņemot par pamatu šo izvērtējumu, mēs nācām klajā ar šo 10 soļu programmu vietējā līmenī. Un tagad katru gadu no gada mēs izvērtējam 10 soļu programmas progresu. Un tas darbs balstās uz trim lietām – valdību, eminentiem un investoriem. Ja mēs runājam par valdību, tad man ir patiešām liels prieks, ka gan finanšu ministrs, gan mūsu premjers arī it kā ceļ informāciju, informētību par caur to, ka arī tikai ar valdības pūliņiem mēs varam stiprināt un celt kapitāla tirgu Latvijā, bet mums ir nepieciešami visi šie trīs pamatbloki, lai kapitāla tirgus būtu balstīts uz likviditāti, uz lieliem spēlētājiem, tā kā valsts uzņēmumiem, ir daudz diskusiju par to, bet tas ir ne tikai diskusijas. Es zinu, ka jau kaut kur fonā notiek kaut kādas darbības, lai mēs panāktu vēlamo un to, kas ir iecerēts. Ja runājam vēl par valdību, proti valsti, valdību un mēs arī Latvijas Banka esam politikas veidotāji šajā jomā, vai arī mēs vismaz atbalstam politikas veidotājus, arī mēs esam daudz izdarījuši, lai uzlabotu vietējo regulējumu. Tiesību aktus ir virkne grozījumu tiesību aktos, lai atbalstītu un aizstāvētu gan emitentus, gan investorus. Pēdējie notikumi
Pagājušajā gadā it īpaši mēs nācām klajā ar šo drošības kasti, un mēs redzam jau interesi no pašvaldību uzņēmumiem, kas nāk iekšā un cenšās saprast, kas viņiem darāms, lai viņi varētu kļūt par publiskiem uzņēmumiem. Ja runājam par investoriem, informācijas pieejamība, par to būtu jārunā, un caur šo smilšu kasti vai informācijas kasti viņi var labāk izprast, ko darīt un kā darīt un kas ir šie uzņēmumi. Tāpat arī finanšu lasīt prasme, gribu par to runāt, finanšu pratība, labi informēti, un zinoši investori būs tie, kuri darbosies līdzi un dos savu pienesumu kapitāla tirgiem. Mēs esam daudz ko darījuši, lai pa dažādiem kanāliem nodrošinātu informāciju. Mēs esam nākuši klajā ar virkni konferenču, semināru, lielākās, mazākās grupās, informējot cilvēkus. Mani kolēģi ir izdarījuši milzīgu darbu, radot radio tādu kā radio lasījumus, braidījumus, un tur ir runa gan ar investoriem, gan ar citām iesaistītajām pusēm, lai runa, un tur runā par to, kā attīstīt kapitāla tirgus. Investoru aizsardzība. Par to runājot, mēs esam cieši sastrādājušies ar tiesību sargājušajām iestādēm. Mēs esam arī daudz veidojuši mācību programmas tieši tiesību sargājošajām iestādēm, lai viņi kļūtu daudz spējīgāki izprast, kur un kā patiešām ir noticis finanšu noziegums un kā šādās situācijās pareizi rīkoties. Un es domāju, ka visi šie jautājumi, visas šīs diskusijas, privātie, publiskie spēlētāji, kas piedalās šajās diskusijās un rada rīcības plānus un rīkus gan ministrijās, gan regulatorā, uzraugošajās iestādēs citur un sastrādājoties, es domāju, ka tas novedīs pie nākamiem veiksmīgiem soļiem. Atgriežoties atpakaļ pie mūsu ievadrunātājas Verenas Rosas teiktā, viņa teica, ka ne tikai Baltijas tirgi, nu tā kā finanšu tirgus varētu nebūt tik pievilcīgi visi kopā salīdzinājumā ar citām Eiropas valstīm, tad man jautājums, ko Eiropas līmenī varētu ieviest, lai to pievilcību veicinātu? Liels paldies! Brīnišķīgi sēdēt pie šī galda un runāt par tik svarīgām lietām. Un es domāju, ka jā, ir skaidrs, ka ir jānodrošina un ka tas ir svarīgi nodrošināt izpratni par to, ko uzņēmumi Latvijā, Baltijā pārstāv, ko tie var dot Eiropas un globālā līmenī, kāds viņu pienesums, finansiālais pienesums. Un tas ir galvenais uzdevums, un es domāju, ka viena lieta ir informētības, jeb informācijas caurskatāmība. Izveidojot tā kā vienotu platformu vai uzliekot vienā platformā, kur varētu salīdzināt uzņēmumus, un tas būtu ļoti noderīgi, un kur varētu arī salīdzināt informāciju, arī informāciju par ilgtspējību, lai investors varētu redzēt uzņēmumus visā Eiropā vienā un tāpat, nu, ietvarā vienā un tāpat tabulā, ja tā drīkst teikt. Tas būtu tas vienotais pieturas punkts, vienotais informācijas punkts, un tā patiešām būtu tāda kā pagrieziena vieta attiecībā uz investoru lēmumu pieņemšanu. Ne tikai Eiropā, bet arī no ārpus, proti ārējo investoru labad. Es domāju, ka tas ir ļoti labi un svarīgi. Klausījos to, ko Pīters teica par indeksu nodrošinātājiem, tas ir liels izaicinājums, un tas patiešām pieder pie vecās ekosistēmas, bet
uzņēmumiem, nu, lai tie piederētu pie tāda investīciju universa, ir jāatbilst virknei priekšnoteikumu, kas ir novecojuši. Un varu piekrist ar iepriekšējiem runātājiem par to, ka investorus ir jāinformē un jāizglīto. Un es domāju, ka digitalizācijai te ir liela loma spēlējama, bet mums tāpat arī jānodrošinās, lai investori varētu saņemt informāciju, pareizo informāciju un nebūtu pārslogot ar informāciju, ar birokrātiju. Un lai viņi jūs šī informācija nodrošinātu visā viņu investīcijas ceļā. Un tas būtu tas svarīgākais, kas palīdzētu mums. Gribu arī uzsvērt, ka tikai nacionālā, reģionālā līmenī attīstoties, mēs varam veidot veiksmīgu vienotu Eiropas tirgu. Mēs, protams, varam integrēt, konsolidēt, lai patiešām mums ir brīva kapitāla plūsma visā Eiropas Savienībā, bet ir tīpaši runājot par maziem uzņēmumiem, reģionālais līmenis, reģionālā esība ir visa pamats. Par to mēs runāsim arī tālāk, saka moderators. Mēs šo pirmo paneli gribam pabeigt, bet varbūt, ka ir kādas lietas attiecībā uz pirmo jautājumu. Es domāju, ka ir ļoti svarīgs šis vienotais piekļuves punkts, Eiropas vienotais piekļuves punkts. Es biju kopā ar Davidu Raitu un citiem šajā diskusijā, kad tas tika izdomāts, mēs domājam kaut ko par Edgaru līdzīgi, kā tas ir ASV, lai būtu arī iespēja to mašīnu lasīt. Un es teicu, jā, tas būtu ļoti labi, dalīsimies ar visu informāciju, palīdzēsim investoriem tādējādi, bet dosim to un darīsim to vēl plašāk. Dosim tur informāciju arī no pētniecības puses, vai arī pētnieki vai uzņēmumi varētu tur ievietot arī savus pētījumus. Dažkārt tie varētu būt arī, nu, es nezinu, mēnesi veci dati vai arī vēl vecāki dati, kur to visu varētu ievietot, bet mums vēl joprojām ietrūks lūkas. IPO informācija, un tagad es runāju par kaut ko, kas nemaz nav tik grūti, piemēram, Čehijas, Francijas vai Vācijas pilsonim iegādāties Spānijas vērtspapīrus vai Zviedru vērtspapīrus, jau šobrīd tas ir iespējams mazā vidējā līmeņa uzņēmuma martā, tas nemaz nav tik grūti, un informāciju arī nemaz nav tik grūti atrast par šiem uzņēmumiem, kur akcijas varētu iegādāties, kāda tad ir sākotnējā cena un tā tālāk, nav nepieciešams nemaz kaut kādu konsolidēto vietni, bet nu, to var izdarīt. Bet tas, ko nevar izdarīt, jūs nevarat atrast informāciju par IPO. Un tas ir pats svarīgākais no tā, kas mums būtu jāredz, lai varētu palīdzēt celt mazo uzņēmumu kapacitāti. Es kā čehs, es piemēram nevaru līdz dalīties, ja piedalīties Spānijas mazo uzņēmumu IPO, jo šī informācija nav. Un šī informācija nav pieejama ārpus valsts. Par to ir īpaši jāpaziņo, jāmeklē kaut kāds aģents, izplatīšanas aģents, un tas ir tas ierobežojums Eiropas tirgu. Es nevaru, piemēram, paskatīties, es gribu investēt nanotehnoloģijā un meklēšu tagad kaut kādā serverī, kaut kur. Ir trīs nanotehnoloģijas piedāvājumi Eiropā, un tad es meklēšu informāciju un aizsūtīšu savu piedāvājumu. Man tādu iespēju šobrīd nav. Kā tas ir Amerikas Savienotās valstīs, es Ohio varu apskatīt
visus nanotehnoloģiju uzņēmumus ASV, vienu no Sietlas, Vašingtonā, vienu no Atlantas, vienu no Los Angeles, un es varu nopirkt visus. Es varu savu piedāvājumu, savu naudas piedāvājumu varu sūtīt. Un tas tā ir mūsu problēma, jo tirgi nav nekāda saistīta. Liels paldies! Tas sasaustās arī ar citiem komentāriem, piemēram, Jālas komentāru par balsošanu, par balsošanas tiesībām. Tālāk mēs otrajā tēmā vairāk runāsim tiešām par investīcijām, mazām investīcijām Eiropas Savienībā, bet ja mēs paskatāmies vēl no Latvijas skatu punkta, Baltijas tirgus ir viens tirgus investoru acīs, viena tirgus infrastruktūra. Mēs varētu, protams, strīdēties, bet nu, nekur mēs tālu netiktu. Viens Baltijas valstu tirgus patiešām ir maziņš, ir īpaši nepievilcīgs. Vai kaut kas tiek darīts, lai sinhronizētu reģionus, reģionu iedzīvotājus ar mazo vidējo uzņēmumu vajadzībām? Jā, šis bija mūsu viens no mērķiem, lai sinhronizētu Baltijas tirgus. Saprotot, ka MVU būtu nākamais solis, un mēs jau daudz ko esam izdarījuši, un šobrīd visa informācija, kas tiek nodota vietējiem regulātoriem, jau ir pilnīgi salāgota, jeb vienādota, un virkne piemēru jau ir tādi, ka emisijas notiek vienlaicīgi, piemēram, piemēram Lietuvā un Latvijā vai Igaunijā, Latvijā, un informācija nonāk Nasdaq. Vienlaicīgi mūsu eksperti strādājuši darba grupās, lai patiešām salāgotu visu informāciju, piemēram, dokumentus, pavaddokumentus, kas ir jānodrošina tirgam pirms šīm darbībām. Bet mēs, protams, vēl cenšamies uzlabot ikvienu regulējošo aspektu un salāgot šos aspektus Baltijas valstīs. Mēs jau esam skatījušies uz iekšējo regulējumu, uz likumiem, kas būtu jāsalāgo, un divas trešdaļas jau ir salāgotas, jeb vienādotas. Atliek vēl tikai tādas astītas, bet es domāju, ka šogad beigās mēs patiešām būsim pilnībā salāgoti, vienādoti visās Baltijas valstīs, un tas jau, es domāju, mums palīdz. Šobrīd, un tas būs nākamais solis indeksu virzienā, lai mēs būtu interesanti lielajiem pasīvajiem investoriem. Un viena no galvenajām lietām šeit, un arī es pats to esmu pieredzējis, ka mēs nerunājam tikai par milzu lielām transakcijām, par simtiem miljonu eiro. Bet mēs runājam par tādām summām, kā 1 līdz 8 miljoni, kas ir nu, tāda tipiskā summa Eiropas Savienībā. Un šobrīd pārobežā darboties, nu, tas ir nu, nepārāk vienkārši. Un priekš kam to darīt? Bet tiešām salāgojot daudzas lietas, padarot to vienkāršāku, varbūt interesi palielināsies. Vai jūs varētu nu, kaut kādu tipisku iesaistes piemēru minēt? Piemēram, piedāvājums un pieprasījums, piemēram, no Vācijas investoriem. Pīters teica, ka viņam ir izaicinājums investēt, teiksim, citā Eiropas Savienības valstī tirgu. Bet, nu, pieņemsim Vācijas iekšienē, vai ir jau gana vienkāršotas lietas? Un cik pamatīga ir informācija attiecībā uz dokumentu nodrošināšanu un cik ilgi un vai vienā un tāpat tirgū, piemēram, emitenti un investori skatās uz vienām un tām pašām liekātām attiecībā uz uzņēmumu dokumentāciju, pavadošo dokumentāciju. Sākšu ar Pīteru teikto.
Jā, ir grūti piedalīties IPO citā valstī. Ir grūti arī man kā vācietei piedalīties IPO Vācijā. Porsche, piemēram, pagājušajā gadā kapitāla tirgi neperformēja pietiekami labi, un mums bija 3 IPO izsoles visa gada laikā. Un tā, nu, protams, tas ir Porsche, un tas ir vācu tāds zīmols, vārds tāds liels, visi zin, visi, protams, gribēja piedalīties un nopirkt Porsche akcijas, bet, protams, ne visi gribētāji tik apmierināti, jo pieprasījums bija liels, tā kā nav problēmas tikai pārobežā, ir arī vietējā līmenī problēmas, un tas arī atkarīgs no bankas. Ja tu esi klients emitentu bankā, tad tev bija vienkāršāk tikt pie Porsche akcijām, ja ne, tad nebija. Bet nu, tā ir viena no lietām. Un no investoru skatu punktā raugoties, šis vienotais piekļuves punkts visā Eiropā palīdzētu ļoti. Tā būtu tā informācija. Un otra lieta, kāpēc es izmantoju Porsche piemēru, ir jāceļ informētība investoru vidū, piemēram, lai tie zinātu, kas ir Porsche, un ko tad Vācijas mazuma investors dara. Mēs pārsvarā investējam ilgtermiņa akcijās, un pārsvarā mūsu investori ir ļoti lojāli, kuri paliek un turās pie akcijām līdz galīgai uzvarai, līdz pašām beigām. Nu, protams, ir arī investori, kas nav tik orientēti ilgtermiņā, bet mēs iesakam investoriem, ka viņiem būtu jāskatās uz regulētiem tirgiem, jo mēs uzsveram, ka tas ir draudz drošāk investoriem, tur ir noteiktas garantijas, kā arī mums ir informācija, kas notika tirgos 90. Gados. Tajā laikā visi sāka kotēties, un mēs visi kļuvām tādi kā pazuduši. Neviens vairs neskatījās uz biznesa modeļiem, neviens neskatījās vairāk uz veiktspējas indikatoriem, uz peļņu, kā tik kaut kur ieguldīt. Un tajā brīdī, kad šis burburis pārplīsa, nu, lielākā daļa palika ar garu degunu. Un tieši tādēļ mums ir jāskatās uz šīm mācības stundām pagātnē, lai mācītos nākotnē. Un mazuma investors ir tas, kas ir stabilizējošais faktors, jo tas ir uzticīgs, un šie investori, protams, nevar darboties vieni paši bez lielajiem vai institucionālajiem investoriem, jo tie ir tie, kas nodrošina to likviditāti, kas ir nepieciešama. Tā kā mums jāmeklē līdzsvaru starp dažādu veidu investoriem. Paldies! Runājot par investoriem, nu viena lieta ir piesaistīt jaunu naudu vai rīkoties piedāvājumu gadījumā. Bet ja mēs runājam par investicionāliem ieguldītājiem lielu darījumu gadījumā, nu tā nevienmēr notiek, īpaši šādos tirgos kā Latvijā. Piemēram, viens interesants gadījums, kas man bija pagājušā gadā, ir tāds, ka ja jums nav piekļuva tādam lielam institucionālo ieguldītāju kopumam no visas pasaules, tieši šīs indeksācijas dēļ, vai, teiksim, runājot arī par pensiju fondiem, nu, tas nozīmē, ka tādam reģionam kā Latvijai vai Baltijai sanāk tā, ka lielu akciju apjomu tur strateģiskie investori un nav daudz šo te mazo ieguldītāju, bet ja viens vai vairāk šādi ieguldētāji tiešām vēlas iziet no uzņēmuma, varbūt pat ne pilnībā, bet tikai daļēji, varbūt viņi nedaudz vairāk kā miljonu grib. Manuprāt, risks pašlaik ir tāds, ka jūs uzreiz nonākat
nonākat situācijā, ka jā, tagad prospekts jāgatavo īpaši regulēta tirgus gadījumā. Mums bija šāds gadījums Latvijā. Bija regulētā tirgus uzņēmums, kas ar šādu situāciju saskārās. Varbūt, ka tas varētu būt šeit būtiski. Varbūt, ka Santa, kas strādā ar šiem jautājumiem, strādā. Varbūt, ka to varētu standartizēties, jo, ja mēs gribam lielāku likviditāti, tad mēs paļaujamies uz mazajiem investoriem, ka viņi iesaistīsies. Un dokumentācijas prasības varbūt šeit vajadzētu izlīdzsvarot, jo arī ieguldītāja sardzība ir svarīga. Bet ja jau visa informācija ir publicēta, varbūt, ka var kaut kā šo sistēmu padarīt efektīvāku. Tieši par to es runāju, ņemot vērā šo savu neseno pieredzi. Jā, mēs esam diezgan optimistiski noskaņoti saistībā ar procesu standartizāciju. Ņemot vērā arī šo iepriekšējo pieredzi, jā, mēs redzam, ka tur tiešām ir šī problēma, mēģinam to risināt un cerams, ka rezultāts arī būs, bet es domāju, ka tas tomēr ir tāds globālāks jautājums. Runājot par globālo un lokālo, Pīter, vai jums ir bijušas daudzas šādas situācijas, ar ko jūs esat saskārušies, varbūt arī citos EES tirgos? Jā, visas šīs sarunas par situāciju, kad iespējamais emitents tiešām viņu iedrošina ieguldēt kaut kur citur, aizmirst par vietējo tirgu. Ar to mēs saskaramies ikdienā. Es pilnībā saprotu arī ieguldījumu bankas, investīciju bankas, viņu budžetus. Viņi nevēlas iesaistīties darījumos, kur varbūt ir tikai šis vietējais tirgus un varbūt citi nelieli tirgi. Visi šie vērtspapīri iespējamie IPO, ko es redzu reģionā, kas ir vismaz 200 miljoni. Es domāju, ka šāda iespēja būtu un tas palīdzētu vietējām ekosistēmām. Un tad uzreiz tur arī būtu globālās ieguldījuma bankas un tā tālāk. Un ja ir mazi tirgi, tad parasti iesaka ieguldiet citur. Jā, ir šie mazi uzņēmumi, kas saka, jā, ka tā investīcija banka mums tur to teica, viņiem skaista prezentācija. Bet ļoti daudzi nonāk problēmās. Jo esot, teiksim, 523. Uzņēmums pēc izmēra, viņi vienkārši nevar nonākt šajos indeksos, jo labāk ir būt 7. Lielākam Prāgā vai 3. Latvijā, bet par šo viņi uzzina tikai pēc tam, kad darījums jau noslēgts. Un tiem, piemēram, stāstīts uzņēmumiem, ka jākļūst par PLC tipu uzņēmumiem un jāiegulda Londonā. Ja, teiksim, šeit vēl ir valdības pārstāvji, Rumānijā ir ļoti labs piemērs, kur es ceru, ka būs liels IPO trika, kur tiešām būs iesaistīti vairāki miljardi. Un Rumānijas valdība pieprasīja, ka jā, mēs saprotam, ka jūs gribat Ņujorkā, Londonā vai kaut kur citur, bet nē, tas būs Buharestē. Jo mēs uzskatām, ka nebūs mazāks pieprasījums. Es to pilnībā atbalstu, jo tas joprojām būs šis Rumānijas uzņēmums. Mums ir jāatbalsta vietējā kapitāla tirgus un vietējā ekosistēma. Un attiecīgi kotēšana būs tikai Buharestē. Un es domāju, ka tas bija pareizs valdības lēmums. Paldies. Man ir teikts, ka ir daudz jautājumu. Varbūt tad pēdējais jautājums Verenai. Pirms mēs ķeramies pie dalībnieku jautājumiem, kā mēs varam nodrošināt, ka kapitāla pievilcība, vai kapitālam ir līdzvērtīga pievilcība visā es. Tas ir tāds ļoti būtisks jautājums. Uz to nevar viegli atbildēt.
Bet man liekas, ka ir vairāki veidi, kā varētu palīdzēt panākt šo vienlīdzīgu pieeju. Es domāju, ka ir nepieciešams kopējs regulatīvais satvars, tiesiskais regulējums, tātad Santa to arī minēja, ka tas tiek tuvināts Baltijas līmenī, un mēs arī ES līmenī mēģinām veidot šo te kopējo regulējumu. Un arī domājam par to, kā padarīt šo regulējumu pievilcīgāku. Nu, teiksim, šie publiskie piedāvājumi, kā padarīt tos efektīvākus, vieglākus. Es domāju, ka šādas jomas tiešām ir būtiskas. Tas nav viegli, jo jāņem vērā arī vietējo reģionālo tirgu specifika. Bet es domāju, ka tas vairāk ir tāds regulatīvs jautājums. Vēl jānodrošina lielāka konsekvence uzraudzības ziņā uz vietas. Nu, teiksim, prospektu apstiprināšana. Vai valstu kompetentām iestādēm ir līdzīga pieeja, vai ir līdzīgs ātrums, līdzīga efektivitāte, cik lielā mērā uzsvars tiek likts uz vienu vai uz otru jomu. Nu, protams, tā ir arī daļa no kultūras, daļa no vietējā tirgus, bet mēs arī, veicot savstarpējo salīdzināšanu, konstatējām, ka joprojām tomēr ir ļoti daudzas dažādas šīs te prakses, un tas padara uzņēmējdarbības vidi sarežģītāku, un tāpēc arī uzraudzības pieeja būtu jāvienādo, jādara vienkāršāka, jāsamazina atbilstības izmaksas tiem, kas vēlas strādāt citās valstīs, un tas tiešām mums būtu Eiropas tirgos jādara. Viens no jautājumiem tieši jums. Ir rakstīts tāds, ka viens no iemesliem, kāpēc MBU nevēlas kotēt, ir šie sarežģītās prasības, stingrās prasības. Vai jūs ieskatā šīs prasības būtu jāatvieglo? Varbūt ir kaut kādas sākotnējās idejas, varbūt kaut kāda reģionalizētāka pieeja. Nu, kas jums nāk prātā dzirdot šādu jautājumu? Es domāju, ka tieši par to arī tiek domāts. Nu, tieši šāda ideja virz uz priekšu šīs te reformas Eiropas regulējumā. Nu, tad ir jautājums, vai vienas valsts MVU tiešām ir šis īpaši uzticamais uzņēmums citā valstī. Nu, šie ir ļoti tādi sarežģīti jautājumi. Bet, nu, vienlaikus, nu, mums ir jāmēģina samazināt sloks, lai MVU varētu iedarbīgi izpildīt šīs prasības, lai tās varbūt nebūtu tik apgrūtinošas, bet vienlaikus mums arī ir jānodrošina, lai būtu pietiekami informācijas, kas tiek sniegta ieguldītājiem, lai nu, investoriem būtu šī pamata informācija lēmuma pieņemšanai, jo tas jau nenāks par labu nevienam, ja mēs izveidosim tirgu, kas ir kā mežonīgie rietumi, kas neveicinās šo uzticību un nepiesaistīs kapitālu ilgtermiņā. Tāpēc ir jāatrod pareizais līdzsvars, un man tas arī nozīmē tādu zinām minimālo līmeni, nu, uz kuru varētu paļauties, apskatot, izvērtējot uzņēmumus dažādās Eiropas vietās. Pīter? Varbūt, ka es gribētu papildināt, un tas ir ļoti svarīgi. Mēs skatāmies uz mazāku IPO. IPO ir tieši tāds pats kā lielais, un te ir runa arī par cenu. Ja ir 30 miljonu vai 1 miljonu IPO, nu, pieeja ir principā tas pats, pieeja ir tāda pati, tur ir juristi, konsultanti un tā tālāk. Izmaksas ir tādas pašas. Un tā kļūst par ekonomisku problēmu, kā šo mazo IPO veikt. Nu, nevar būt tā, ka ir vienādas prasības abiem šiem te IPO, un ir jāatrod veidi, kā to risināt, teiksim, varbūt Eiropas regulātori varētu atvieglot vietējo mazo ieguldītāju dzīvi. Un arī biršu dzīvi atvieglot.
lai varbūt būtu netik stingras šīs te prasības vienam attiecībās prospektu. Es saprotu, ka investori ir jāinformē, ka viņiem ir jābūt šiem te minimālam informācijas apjomam. Šeit es Verenai piekrītu, bet mums ir jādomā, kā mēs šo procesu varam atvieglot. Pētniecība, tās augtais bundlings, nu tātad pētniecības un MVU tirgus apvienošana, izpilde, kā padarīt pētījumu rezultātus pieejamus tirgu. Nu, mums šīs sarežģītās prasības jāatvieglo, un es te varu runāt un runāt vēl ļoti ilgu laiku. Un kas notiek ar tām investīciju bankām, kas strādā vietējā tirgu, kas ir mazas, kas veic šos mazos IPO un attīst ekosistēmas. Mums ir jāatvieglo viņu darbs, lai darījumi būtu lētāki. Man liekas, ka politiski pareizi šīs te bankas būtu saukt par boutique banks, ja boutiku bankām. Nu, varbūt tā paskatīsimies, kāda ir esošā situācija. Mēs minējām MVU, mazā kapitāla piesaisti. Kas jūs ieskatā ir MVU un šis mazais kapitāls vai kapitāla apjoms miljonos eiro? Vienkārši, lai saprastu, kāda veida diapazons mums te ir. Kurš grib pirmais atbildēt? Es varu. Es izmantotu ES komisijas definīciju. Man liekas, līdz 10 miljonu apgrozījums, tātad mazais uzņēmums, ja apgrozījums ir līdz 50 miljoniem, tad vidēja izmēra uzņēmums. Es domāju, ka Vācijā ir arī līdzīga definīcija. Nu, te problēma ir ar to novērtējumu, jo to nevar vienkārši tik viegli aprēķināt, piemēram, liekot vienādības zīmi ar pārdošanas apjomu. Kas Vācijas ieguldītājiem būtu nu, tāds mazs uzņēmums, tirgus šis te kapitāla apjoms? Es nedomāju, ka pārāk mazs, jo citādi ir likviditātes risks. Tiešām jāpapēta akcionāru struktūra, vai ir kāds vairākuma akcionārs, cik daudz daļu vai akciju šiem cilvēkam pieder, organizācijai pieder. Un tas ir ļoti svarīgi šāda veida investoriem, jo uzņēmuma nākotne ir atkarīga no šī te vairākuma akcionāra, un par to būtu arī jāatcerās. Jā, protams, mēs zinām šo klasifikāciju, kāda ir definīcija Eiropas Savienībā, bet jāsaka, mēs šo līmeni pazeminam. Jo pretējā gadījumā tiešām ir ļoti grūti novērtēt 10 miljonu apgrozījums Latvijā. Nu, tas nav mazs uzņēmums, mums jau tas ir vidējs uzņēmums. Nu, tā mēs uz to skatāmies. Varena? Nē, es tāpat kā Jēla, tā tad Eiropas Savienības definīcija. Tomēr es gribēju atgriezties pie kādas lietas, ko minēja Pīters. Nevajadzētu aizmirst, ka mēs runājam ne tikai par finanšu regulējumu, bet arī par uzņēmumu tiesību aktiem, par nodokļu sistēmu, fiskālo sistēmu, un tas viss ir regulējams uz vietas. Tas arī rada šos šķēršļus procesu atvieglošanai. Tātad šeit nav runa tikai par finanšu regulējumu. Pīter, vai jūs ko gribat piebilst? Nu, runājot par to, ko teica Verena, es pilnībā piekrītu. Kā tas var būt iespējams, ka mēs jau 60 gadus būvējam vienotu Eiropas Savienību, mums joprojām nav vienotu grāmatvedības uzskaites principu, tas ir vienkārši smieklīgi. Jā, protams, varbūt kaut kāds nodokļu režīms, nu, vai nodokļu režīmus ir grūti saskaņot, jo tas ir vietējs jautājums, bet vecpapīru tiesību akti, bankrotā tiesību akti, mums tiešām ir jāstrādā pie šī vienotā tirgus Eiropā. Es pilnībā piekrītu, ka te nav runa tikai par kapitāla tirgus regulējumu, bet arī korporatīvo līmeni un tā tālāk. Runājot par atbildes jūsu jautājumu, es strādāju dažādu
biržu valdēs, Ļubļanā, Vīnē un tā tālāk. Es saprotu, ka cilvēkiem ir dažādi viedokļi, bet, manuprāt, svarīgais ir tas, ka mums nebūtu tik daudz jāskatās uz ES, MBU definīciju, runājot par darbinieku skaitu vai apgrozījumu, jo kapitāla tirgu ir svarīga uzņēmuma vērtība, un tā ir tā atšķirība starp mazo vidēju un lielo uzņēmumu. Čehijā mums varbūt ir nedaudz cita pieeja nekā Austrijā. Mums viss, kas ir jādara uz vietas vai varbūt reģionāli, varbūt iesaistot Austrijas un Polijas līdzekļus, tie ir tādi darījumi, kur piedāvājuma apjoms ir 150 miljoni. Nu, var miljonu eiro, varbūt 100 miljonu. Parasti tie ir pārāk mazi darījumi, lai iesaistītu kaut kādu aktīvu pārvaldnieku no citas valsts, noteiksim, no Rietuma Eiropas vai ASV vai Lielbritānijas. Viss, kas ir lielāks, ir uzskatāms par standarta darījumu, kur iesaistās starptautiskās investīciju bankas, un kur arī šī izvietošana notiek starptautiskos tirgos. Jā, protams, ir šis MBU definīcija Lielbritānijā un Vācijā, piemēram, Lielbritānijā, MBU, kur ir visi, tie ir visi uzņēmumi, kas ir zem miljardi. Un es domāju, ka mums tāpēc būtu jāskatās uz tirgus vērtību, nevis uz apgrozījumu. Jā, varbūt šāda pieeja ir laba subsīdijām, bet ne darbībai kapitāla tirgos. Pavisam īsi es gribu iesaistīties. Mums ir palikuši mazāk nekā 10 minūtes līdz paneļa diskusijas beigām, un mums ir ļoti daudz jautājumu, kurus jūs šeit redzat. Liels paldies par jūsu iesaisti. Esmu tiešām pārsteigts, cik jūs esat aktīvi. Vai jūs varat redzēt? Vai jūs varat redzēt jautājumus arī jūsu datorā? Jā. Tad varat atbildēt, kurš vēlas. Tātad jūs skatījāties, kāds ir viedoklis jūsu paneļdiskusijas dalībniekiem, bet es gribētu uzdot jautājumus arī auditorijai. Varbūt jūs varētu paņemt savus tālruņus un pieteikties Slido. Man ir šāds jautājums. Ivars jau nedaudz pārbaudīja. Viņš to arī minēja savos jautājumos šajā diskusijā. Bet es gribētu zināt, jo jūs visi esat eksperti, kāds ir jūsu viedoklis. Tātad vai CMU procesam būtu jāiekļauj arī tādas ES izveide, kur būtu labāka iespēja ieguldīt, nodrošinot, ka dalībnieki tiek kopēji pārstāvēti kā viens reģions, izmantojot esošos vai jaunus finanšu tirgus rādītājus. Nu, tātad pavisam īsi es gribēju uzzināt, kāds ir jūsu viedoklis par šo domu, par šo ideju, vai tas būtu loģiski pamatoti. Es domāju, ka varbūt atstāsim uz ekrāna vēl kādu brīdi, lai mēs redzētu, kāda ir šī tendence. Bet nu, tā kā mums ir maz laika, es tagad došu atkal vārdu Ivaram, jo ir ļoti daudz jautājumu, un varbūt, ka tos varētu novirzīt paneļa diskusijas dalībniekiem. Īsumā mums ir ļoti laba atbilde. Viena lieta, kas man iztrūkst šobrīd, Edī, man ir laikam nepieciešama tava palīdzība, lai tu te palīdzētu man. Cik man laiks? 5 minūtes. Un tu vari izmantot arī balsojumu un jautājumu listi uz planšetes. Skatoties cauri šiem jautājumiem, mēs uz dažiem jau pieskārāmies, proti tiem jautājumiem, kas saistīti ar MVU un prasībām, lai tie kotētos. Un viens no jautājumiem, kas šeit parādās, ir, vai
būtu nepieciešams obligātās investīcijas pensiju fondos no uzņēmuma puses, vai tas būtu kaut kas, kas palīdzētu investoriem vai padarītu tirgu pievilcīgu. Mēs to esam dzirdējuši jau. Vai par šo jautājumu būtu kaut kas sakāms mūsu panelistiem? Es domāju, ka ir svarīgi, ka tiek atļauts pensiju fondiem ieiet akciju tirgos. Es zinu, ka pagātnē vienmēr Vācijai, piemēram, bija problēmas, kā arī citiem, jo nebija atļauts investēt vairāk kā zināmu procentu, un tagad tas ir mainījies, jo ir nepieciešami šie lielie spēlētāji, lai tie investētu, un te ir runa par likviditāti. Arī mēs esam mainījuši savu vietējo regulējumu, ļaujot pensiju fondiem līdz darboties. Taču ir jātiek nodrošinātai arī infrastruktūrai, proti likviditātei un citiem tirgus indikatoriem, lai iedrošinātu pensiju fondus investēt. Un no otras puses investējot, protams, nevari piespiest nevienu investēt vietējā līmenī, jo te ir runa arī par potenciālo nākotnes pensionāru aizsardzību, ja peļņa nav pietiekami liela agregētā peļņa. Jā, arī es to gribēju teikt, ka lai pensiju fondi varētu investēt, bet to nedrīkst piespiest. Bet ja pensiju fondi ir aktīvi tirgū, tad tas nodrošina panākumus un tas arī palīdz, jeb nodrošina potenciālos pensionārus. Ja viņi zin, ka viņu pensijas nosaka kapitāla tirgus un tas maina arī tādu iekšējo kultūru attiecībā uz kapitāla tirgiem un to ļoti labi ilustrē Zviedrija, un viņa finanses ministrs tiek citēts bieži. Proti, ka ir tādas izvēles pensiju sistēmā, kas ļauj pietuvināties izmaiņām kapitāla tirgiem. Pīter, es pilnībā piekrītu dāmām. Nevienu nevar piespiest, neko nevajadzētu par obligātu padarīt, tas būtu slikti. Kaut tas palīdzēja pašā sākumā Polijas kapitāla tirgiem, tie kā gluži kā stereoīdus sēdušies auga, bet būtu nepieciešams motivācija, kā to parāda Zviedrijas piemērs. Ka, piemēram, būtu kaut kādi nodokļu atvieglojumi, ka, ja pensijas tiek investētas kapitāla tirgos, un tas palīdz maziem vidējiem uzņēmumiem, bet to nevajadzētu kaut kādā veidā piespiest, ja noteikti kaut kādu noteiktu summu vai likmi, to vajadzētu veicināt, bet nepiespiest. Un vēl pēdējais jautājums var būt. Vai ir pierādījums, ka ISA ieviešana ir likviditāti palielinājusi. ISA vēl joprojām nedarbojas pilnībā. Mums jāpagaida pāris gadu, lai mēs varētu spriest par rezultātiem, bet es ceru, ka tas tā būs. Jā, es domāju, ka par to mēs runāsim nākotnē, un ka tas tiešām darbosies, bet mums ir nepieciešams laiks, lai vai kā. Viss, par ko mēs esam šodien runājuši, pierāda, ka nav tāda viena vienota pieeja, kas rastu vai atbildētu uz risinājumiem visos līmeņos, nacionālā, reģionā, starptautiskā, ES līmenī. Bet, protams, ka daudzas lietas apvienojoties un runājot ES līmenī, ka tas darbotos, bet daudz kas ir darāms vēl mūsu valstīs. Un sadarbība mūsu starpā ir visa pamatā. Un liels paldies visiem
godājumiem paneļa dalībniekiem par līdzdalību. Mēs esam tieši laikā pabeiguši šo pirmo fóruma pusīti. Liels paldies un pateiksimies gan moderatoram, gan panelistiem. Lūdzu, palieciet brīdi savās vietās. Un tagad dažas lietas, kas man jāpasaka. Pirmām kārtām paldies par jūsu aktivitāti Slido, dargie klausītāji. Mēs esam saņēmuši 91 atbildi. Tā nav labākā sociālā aptauja, bet tas dod mums tādu ieskatu, ko šie eksperti klātesošie uzskata par un domā par šiem jautājumiem. Par dažiem jautājumiem jūs, protams, varat runāt arī pie kafijas. Kafijas pauzē, bet vēl viens jautājums. Kas notiks ar orhidēju? Kas notika ar orhidēju? Es domāju, ka tas arī tā varētu palikt šeit uz galda fóruma gaitā šodien, kā labas veiksmes talismans. Jā, pievienojās, visi piekrīt. Visi ir tik ļoti noguruši pēc ilgajiem Zoom gadiem, un jūs vēlaties runāt ar dzīviem cilvēkiem, un tas ir super, un tas ir arī mūsu, tā ir mūsu vēlme, bet kafijas pauze beigsies pēc 25 minūtēm, un kad es jūs lūkšu atgriezties, lūdzu nāciet atpakaļ, tā kā pēc 25 minūtēm turpināsim.